Re, viss ēters ir te! Tieši pirms 110 gadiem, 1912. Gada 6. jūnijā, Rendas virsmežziņas barons Albrehts von Bērs Rīgas dabas pētnieku biedrībai apsaimniekošanai un uzraudzībai nodeva Mauricas salu, vienu no Latvijas dabas pērlēm. Tāpēc šodien pieņemts uzskatīt par Mauricas salas dabas rezervāta dzimšanas dienu. Skaisto jubileju Mauricas salā svinēja oriģināli, raidot radio signālu, kuru var uztvert radio amatieri jebkur pasaulē. Plašākā aizkīnas reportāžā. Thank you. Good luck. 44. 44. Yankee, Lima, Zero, Whiskey, Fox. Lūk šādi. Trīs dienas no Usmas ezera vecākās salas tika raidīts signāls visai pasaulē. Latvijas radioamatieri Mauricas salā darbojās pirmo reizi un ļāva pasaules radioamatieriem uzzināt, kur tā atrodas. Varbūt, ja arī Antarktīdā kāds ir dzirdējis staciju, viņš ir internetā, var ieiet mūsu mājas lapā, YL0, Whiskey Fox Fox. Tās ir mūsu apzīmojums, pazīšanās signāls, ar ko mēs startējām. Un mājas lapā var redzēt, apskatīties, no kuras vietas mēs raidām un kas mēs tādi esam. Un es šodien skatījos tad praktiski par šitām dienām no 3. jūnija līdz šodienai ir skatījušies to mājas lapu jau pāri pat 2000. Un gandrīz tik pa daudz, cik nostrādājuši, tik arī skatījušies informāciju par Mauricas salu, kartē vietu, kur atrodas un tā. Tā kā viņiem tas viss ir skaidrs un es domāju, ka... Nu, mēs paši ar palikām apmierināti, jo mums tik daudz saka, mēs nebijām pat cerējuši. Sala vārdu ieguva pateicoties Saksijas grāfam un tobrīd Kurzemes hercogam Mauricam, kurš 1727. Gada vasarā salā dažas dienas slēpās no vajātājiem. Bet pirms 110 gadiem Mauricas sala kļuva par pirmo aizsargājamo dabas teritoriju mūsdienu Latvijas teritorijā. Ar to salu ir vairāk saistīts tāds. Cilvēku dzīves stāsti vairāk nekā dabas stāsti, jo tie dabas stāsti mums tādi ir nepārtraukti, tādā lēnā plūsmā, jo viņi visu laiku ir šeit, bet cilvēki mainās un tajā viņu likteņi ir unikāli, es gribētu teikt. Principā atspoguļo mūsu valsts vēsturi 110 gadu garumā. Salas bagātība ir sugu dažādība un skaistie liepu meži. Šobrīd mums ir zināms vairāk pa 500 dažādām augu sugām ir Mauricas salā. Mauricas salā ir arī tāda izteikta, es gribētu teikt, kukaiņu paradīze, ja, jo uz salas ir konstatēts aptuveni 50 sugas, kuras ir redz un izzūdoši kopumā gan Eiropā, gan pasaulē. Mauricas salā izkāpt aizliegts, tajā darbojas vien zinātnieki. Tieši tādēļ sala ieguvusi noslēpumu auru un saistās gan ar leģendu par apraktiem Mauricas dārgumiem, salā apglabātu zinātnieka sirdi vai dziesmu ar ārijas elksnes vārdiem un lūgumu aizvest uz Mauricas salu, kad tur ozoliem lapas sāk plaukt. Aija Kīns, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.